Dodamies uz Valsts sociālās aprūpes centras Vidzeme filiāli Rūja, no kurienes smagā stāvoklī Valmieras slimnīcā nonāca Evijas dēls Artūrs. Mēs gribējām aprunāties. Lūdzu, nākiet iekšā. Jūs tiešām neesat lietas kursā. Kāpēc par Artūru Pusvāciet var būt jautājumi? Nē. Slikti. Jā. Tātad jūs esat slikti nodaļas vadītāji. Kāpēc jūs tādu secinājumus izdarāt? Tāpēc, kad Artūrs cīnās par dzīvību un nāvi slimnīcā. Jā, mēs to zinām. Ne, jūs pat šo te bērniņu redzējāt? Jā, redzēju. Nu, ko jūs domājat par to, No, tāds, kāds viņš izskatās? Kas tur ir? Es nedomāju neko. Es prasīju savai veselības nodaļas vadītājai, ģimenes ārstam Traumakam, prasīju, lai viņi man sniedz atbildes. Jā, kāds atbildes jums sniedz? Viņi paskaidroja. Piemēram, ģimenes ārsts Traumakas, ko šodien teica, Anika, lūdzu pasaka tieši sarunā ģimenes ārsta Traumaku bija. Gandrīz reiz mēnesī, kur jau izrakstos var redzēt, ir vests arī pie neirologa, ir vests pie ādsārs, Drava skatījus, Stalšana skatījus ir. Un Zeltiņš izskatīs nervārs, un nervārs jau jaunajā gadā pasacīja, ka viņam ir audu inervācijas traucējumi, ka iespējams, ka viņam kritīs audu ar gabaliem laukā, un ka viņa mūžiņš varētu būt tikai 1 mēnesi. To jau pateica ap jauno gadu. Pēc šiem vārdiem, kad mediķi pasaka, ka jau ziemā neirologs prognozējis bērnam drīzu nāvi, māte sastingst. Viņai tā ir pirmā dzirdēšana. Arī sociālā darbiniece ir izbrīnīta par mediķis vārdiem. Ja janvārī ārsts konstatēja, ka viņam ir tik smaga diagnoze, man kāds kaut ko pateica? Par diagnozēm es nezinu. Vai par veselības stāvokli? Informējām. Es biju janvārī, es tā zāles toreiz atvedu. Mani nostādīja priekšā ir psoriāze. Kad manu iespēju robežās, ja es varu, lai es palīdzu ar zālēm. Es atvedu, cik varēju tā zālīt. Par citu diagnozi, par kaut kādu, ko man tagad pasaka, ka viņam mēnesi atliec dzīvot. Neviens man neko nav teicis. Bet mums arī nav tāda informācija. Tur ir dakteris un mediķis. Māsiņa, tikko viņa pateica, kad janvārī ir noteikta diagnoze, ka viņam auda apmiršana. Jūs minējāt, kad bērnam ir atlicis mēnesis dzīvot. Ka varētu būt tā. Jūs arī man informējāt, zvanījāt, kad viņam uz rokām ir pumpas. Reku ir tās pumpas uz bildes. Kādi jums ir tie jēdzieni? Šīs ir tās pumpas, par kurām jūs minējāt. Šīs ir tās pumpas. Jā. Vadītājs kabinetā nāk speciālists pēc speciālista, kuri visi kā viens apgalvo, ka piektdien Artūrs ēdis, skraidīs pa trepēm, savukārt sestdien pēkšņi smagā stāvoklī ievietots slimnīcā. Kā tad viņš tika aprūpēts? Es domāju, ļoti labi. Valmierā ārsti konstatēja zēnam smagus izgulējumus, pat uz tik netipisku vietu kā uz ausīm. Ausī izgulējums, kad izkrīt gaļas gabals. Jā, redziet, 25 gadījumu, 1 gadījums tāds ir. Nav jau tā kā bieži. Tā mēs būtu, jā. Es jums par medicīnas atbildēs par medicīnu. Tā ir reta sakritība. Taču pat zinot, ka Artūram uz gūža kaula jau ir izgulējumi, tik un tā viņam netika piemērota atbilstošā aprūpe. Ceturtdien jūs pamanījāt izgulējumus Artūram? Tas izgulējums jau bija, mēs jau māsiņām bija runājuši. Kurš izgulējums, kurā vietā bija? Uz Gurna. Jā. Mēs runājam, ka mēs vedīsim pie doktora Zeltiņa. Cik ilgi šis izgulējums jau bija? Viņš it kā ir, citādi viņš atvelkās, paliek labāks, un tā kā viņš atkal sāk no jauna. Bet jūs pamanījāt, ka tas izgulējums ir te jau vēl līdz kaulam, tik dziļš? Tik tā es nemāku pateikt. Un to, kad ausīs izgulējums? Ausīs? Jā. Abās. Gabaliņš izkrits no... Gabals ir ārā. Jūs tieši zināt, ka tas izgulējums, dakteri, tas var būt izgulējums ausī, ja? Es gan negalvoju, ka tas var būt izgulējums. Bet 2 centimetri rops. Es nevaru pateikt, saprotu. Kādā gultā viņš gulēja? Ja viņam reiz šis te izgulējums bija parastā gultā? Jā, parastā. Par cik jūs minējāt, ka viņam tas izgulējums jau labu laiku uz gūžas ir? Tad kādā gultā? Kādā gultā viņš pavadīja savus dienas? Tas naktis. Naktis, jā. Parastajā matraču. Parastajā matraci. Kaut arī jūs zinājāt, kad ir šis izgulējums uz gūžas kaula. Viņam netika uz nakti likts šis te piepūšamies pilveni. Šķiet, ka šis aprūpes centrs neko nav iemācījies no Kalkulna gadījuma, kad Vikam radās smagi izgulējumi un ārsti Rīgās cīnījās par viņa dzīvību. Taču kāpēc Valmieras ārstu rokās jaunais cilvēks nonāca daļēji atdzisis? Meklējam cēloni istabā, kurā Artūrs dzīvoja. Šajā.
Diezgan vēsis. Loks ir vaļā. Mums jau vienmēr bija svētdien. Jā. Ja neviena nav, bet arī Žiņa vienmēr. Jā. Nu kādas viņiem saigas te ir? Šitās te tikai, ja? Kur arī jums atslēga tagad, ja? Padien, kuri pa naktīm kurina. Bet tad telpa uzspēja sasilt, kad loks vaļā visu dienu. Istabiņās, kurās atrodas smagi slimie pacienti ar garīgās veselības traucējumiem, ir atslēgta apkure un istabas ir ledaini augstas, taču filiāles vadītājs kabinetā no karstuma var izmesties kaut peltkustījumā. Istabiņā nebija karsts. Istabiņā bija atslēgts. Tad kāpēc atslēdz korpusos? Ja pa karstu redz, viņas atslēdz, ja pa karstu... Tur kutkājas iegāja man, es jūtu, ka man ir vēst. Kāpēc? Tur atrodās klienti. Atslēgt rādīt. Un vēl, Valmieras slimnīcā pieminēja, ka Artūrs esot atvests nemazgāts vismaz mēnesi un netīrām drēbēm. Kad viņš ir pēdējo reizi mannots? Piekdien. Jāmeklē žurnālā viss. Jā, piekdien. Un te starp citu stāv arī rakstīts, ka viņi nedrīkst bezjēdzīgi mērcēt. Arī tas stāv Neiet runa par bezjēdzīgu mērcēšanu. Uzņemšanā ir pateikts, ka viņš vismaz mēnesi nesot Tad, ka viņš ir... Mediķe teica, ka ārsts devis rīkojumu nemērcēt Artūru, taču darbinieki atkal nonāk pretrunās. Mediķi rīkojums, ka katru otro dienu viņi jāliek vannā. Vannā izmērcēt. Rokas vai bērnu? Nē, visu ķermeni. Un tad mēs saucam mediķi nāca un apkopiem. Tikko gan doktori minēja, ka viņu nedrīkstēja bez vajadzības mērcēt. Tāds rīkojums bija. Es nevaru plēdēt, tas ir pēdējais. Tāds pretrunas te. Artūra ģimenes ārsts rausta plecus, kā tas varēja notikt, ka vienas dienas laikā puisis burtiski sabrucis un no viņa palikuši pāri tikai kauli un āda. Taču neticami šķiet fakts, ja iepriekšējā dienā šis jaunais cilvēks skraidījis pa trepēm, kā apgalvo darbinieki. Pēc tā, kādu redzam viņu slimnīcā, ir aizdomas, ka viņš nīkuļojas vismaz vairākus mēnešus. Jūs 11. datumā viņu redzējāt. Jā. Kāds viņš 11. datumā izskatījās? Ka viņš vispār bija staigājošs. Pirmkārt, adekvāts, nekādu tādu lietu, kā viņš neēst un tā tālāk. Par to runa nebija, tie teiksim, tādi virspusē, tie trofikas traucējumi. Ja 11. viss jūsuprāt bija daudz maz normāli. Tur kaut kas notika. 14. viņš ir ievests ar izgulējumiem līdz kaulam. Izgulējumi var rasties līdz kaulam. Līdz iegurņu kaulam un vairāk. Kādi trofikas traucējumi. Viņš 3 reizes rādīts ādas ārstam, ja? Arī neirologs pie tas ādas ārsts. Jādomā, ka tā ir neiroloģija, ja? Būtībā pie viņa pamatslimības, jo tā nav kopšanas izgulējumi. Ģimenes ārsts Artūra veselības pasliktināšanos noraksta uz neiroloģiju, tāpēc ģimene uzklausīja arī doktora Zeltiņa viedokli, pie kura Artūru veda uz konsultācijām. Viņam ir psoriāze, tas ir skaidrs, bet viņam vēl ir streptodermija, tā ir parasta infekcija, tur nekas nav. 16. decembrī un janvārī, jā, es sapratu, jā, bet viņam ir nokasījumi ar strūtainiem elementiem. Jā. Saprotat? Jā. Bet tā ir ādas virspusē infekcija, viņa nav saistīta ar izgulējumiem, nekas un ķermeņa atūdeņošanās un novākšanu. Tas jau, ja jūs nokasat, ja, un ir infekcija, bet tā nav dziļa infekcija. Jau redzēju, viņš nebija kritisks, saprotat? Jā. Tas nav kritisks, tas ir normāli, Bet to, ka viņam toreiz, nebija nekas. Es saprotu, jā. Ja tur būtu smagi jo māte bija janvārī, man māte bija janvārī. Jā. Viņa teica, nebija traģisks. Un pie tam mēs vēl neirologs, ja? Es taču visu šīs lietas zinu, bet tur bija parastais nokasījums. Jā. Sapratat, jā. Kas tagad, kas pēkšņi, kaut kā sakot. To es gribēju uzzināt. Dzirdētais atkal nošokē, jo pansionāta Rūja medmāsa skaidri un gaiši teica, ka tieši doktoris Zeltiņš minējis, ka Artūrs drīz mirs, jo viņam ir nopietna saslimšana. Ir vests arī pie neirologa, ir vests pie ādsārs, drava skatījusi, stalšana skatījusi, un Zeltiņš ir skatījis nervārs. Un nervārs jau jaunajā gadā pasacīja, ka viņam ir audu inervācijas traucējumi, ka iespējams, ka viņam kritīs audie gabaliem laukā, un ka viņa mūžiņš varētu būt tikai 1 mēnesi. To jau pateica ap jauno gadu. Arī filiāles vadītāji savās liecībās putrojas un šķiet melo, lai glābtu, kas vēl glābjams.
Es to izgulēju, pati redzēju vairākas reizes, un es pateikšu, es prasīju pati. Daktaram prāk, viņš teica tropiskā čūla. Bet jūs teicāt... Pirmie, jūs teicāt, ka jūs neredzējāt. To viņu kā es neesmu redzējis, es viņus redzēju vairākas reizes. Nē, jūs teicāt, ka par izgulējumiem jūs neko nezināt. Jā, par izgulējumiem, bet tropiskā, tā kā viņam pušams teica... Es jums prasīju, vai jūs gurna, jūs neredzējāt, jūs teicāt, ka nē. Jūs tagad pretrunās nonācat. Nu, es atvainojos, es varu ne, ka izgulējums, es tāpēc brīnos, kāpēc lieto to vārdu par izgulējums. Par to izgulējumu. Nu, nav man rokas, es viņam vairākas reizes esmu redzējis. Vienkārši tas, ka jūs īsti patiesību nestāstat, vai jūs redzējāt vai neredzējāt, jūs vienkārši tagad tāds... Ziniet, patiesību, jā, labi, nefilozofēšu es ar jums. Katrā ziņā mēs arī šo situāciju izanalizēsim. Mēs ļoti slikti jūtamies. Nu, nevar pateikt, jā, mēs esam tīri un balti, visu izdarījām perfekti, neko labāk nevarēja. Noteikti varēja. Sākot stāstu par Artūru, pat iedomāties nevarējām, ka filmētie kadri, kur māte samīļo savu dēlu, ir pēdējie. Dodoties atpakaļ ceļā no Rūjienas, uzzinām, ka Artūrs slimnīcā miris. Saiva Luste, Andris Damburs, Tautas balss.